Tā, labi, tad sveiki visiem jau tādā oficiālākā uzrunā. Un tas, ko mēs šodien skatīsimies, būs parauga debata popera stilā, kas ir nu, tāds populārākais un vidusskolām droši vien piemērotākais debašu formāts, kas tādā ļoti interesantā, aizsošā veidā, apmēram, nu, vidusskolas pēdējo klašu jauniešiem iemāca to, kā argumentēt, paust viedokli, kā uzstāties un to visu iesaist vēl tajā lielajā spēlē, kas ir debašu kustība Latvijā, kas dīvainā kārtā Rīgā ir ļoti neaktīva, kamēr ir ļoti aktīva tieši Latvijas reģionos. Un cik es zinu, tad piemēram Cēsīs, no kurienes es nāku, ir vairāk debašu komandu, manuprāt, nekā Rīgā, kas man likās diezgan dīvaini un tieši tāpēc arī bija tas mērķis rīkot debašu apmācības arī Rīgā, lai tad tie jaunieši, kas mācās šeit, jūs, lai jums arī būtu tāda iespēja apgūt debatas un iesaistīties visā tajā, kas, manuprāt, ir ļoti fantastiska un ļoti dzīvē noderīga lieta. Un tāpēc šodien mums būs parauga debata par tēmu, kas ir, es domāju, arī jauniešiem ļoti aktuāla, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma, nevis no 18 gads ir šobrīd. Un es domāju, tieši saistībā ar tikko pagājušām vēlēšanām tā varētu būt pietiekami interesanta tēma. Un būtībā te rūdē ir arī par pašām debatēm kā tādām, vai tad jauniešiem ir jāiesaistās politikas veidošanā vai nē. Un manuprāt, ka mans personīgais viedoklis, kas nav gluži tas, kā es to apspriedīšu debatē, ir, ka jauniešiem tiešām būtu vairāk jāiesaistās politikā. Un kā par sagadīšanos, tad es tieši būšu apcipinošais runātājs. Un kopš šī brīža tad sāks īstā debata. Un tātad esmu apcipinošās komandas pirmais runātājs un lai es atkārtoju, ka šīs dienas rezolūcija mums ir, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma. Tātad mazliet vairāk par šo pašu tēmu. Ir skaidrs, ka šobrīd mēs piedzīvojam ne tikai ekonomisko vai finansiālo, bet, manuprāt, visbūtiskāk tieši politikas krīze, ko parāda tādu skaidru, kā 90% iedzīvotāji neuzticas parlamentam, tikai 1% no cilvēkiem vispār iesaistās politiskajās partijās, kas ir viens no zemākajiem rādītājiem Eiropā un citas lietas. Taču, lai varētu sākt runāt, mums pirms jāpievēršas šai rezolūcijai un to šo vārdu definīcijām. Pirmkārt, Latvija. Latvija, oficiāli Latvijas republika, ir valsts ziemeļa Eiropā, Baltijas jūras austrumu krastā. Tiesības. Valsts aizstāvēta ar likumu aizsargāt iespēju individuam noteiktā veidā rīkoties vai ar kaut ko rēķināties. Vēlēt. Piedalīties vēlēšanās. Piešķirt. Juridiski, oficiāli sagādāt, nodrošināt kādu stāvokli, apstākļus. Definīcijas ņemtas no brīvās tīmekļa vārnītas Vikšenevī. Un tātad, mūsu pirmais arguments ir, piešķirot šīs tiesības, Saeima efektīvāk pārstāvēs sabiedrību, kas arī tās uzdevums. Ja runājam, kas ir parlaments, tad šīs vārds ir celies no franču parlē, kas nozīmē runāt, respektīvi runāt sabiedrības interesēs. Citēji. Sabiedrība sastāv arī no 16-17 gadīgiem jauniešiem, kuri ir pietiekami pieauguši un spējīgi atbildēt. Cilvēks 16 gadu vecumā spēja izņemties atbildību. Šajā periodā jauniešus interesē globālas problēmas, piemēram, dievs, cilvēks, pasaule, sabiedrība un politika. Gates un Berliners, Educational Psychology 1998. gadā. Tas tikai liecina, ka šie jaunieši 16-17 gadu vecumā arī ir sabiedrības daļa, kam jau ir noteikts viedoklis, kas domā par to, kā veidot valsti, un tā kā viņiem tas viedoklis ir, bet tas netiek pārstāvēts parlamentā, tad var secināt, ka parlaments nepilda savu funkciju. Tam ir defekts, jo noteiktas sabiedrības daļas intereses netiek pārstāvēts. Un tam mēs varam pāriet pie otrā argumenta, kas skan palielināsies jauniešu interešu loma politikā. Šobrīd aptuveni 33% Latvijas sabiedrības ir pensionāri, un viņa personīgās intereses būtībā ir pabalsti un, piemēram, zemes cenas. Un tas ir lielā pretrunā ar valsts attīstību.
kur būtiskāks jons būtu izglītība, kultūra un tādas lietas. Šobrīd 5% barjera pēdējās vēlēšanās bija 8000 iedzīvotāji, kas apmēram tieši sakrīt ar to jauniešu vecumu, kas mācās augstskolā, kas studē. Tas nozīmē, ka neviena partija reāli necentīsies aizstāvēt cilvēku intereses, kur ir tikai knapi šie 5%, kas viņiem nenodrošinātu iekļūšanu Saeimā. Ja mēs palielinātu šo te daļu, tas nozīmētu, ka šis skaits, kas vēlē jaunieši palielinās līdz 14 tūkstošiem, kas ir jau pietiekama bāze, lai kādu partiju teiktu, jā, mēs aizstāvam jauniešu intereses, mums ir svarīga izglītība, nevis pensiju palielināšana. Un līdz ar to parlamentā tiktu pārstāvēts arī šis viedoklis, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Dati šeit ņemti no Centrālās statistikas biroja. Mūsu trešais arguments ir tāds, ka tiks veicināta pilsoniska aktīva sabiedrība nākotnē. Nav nekāds noslēpums, ka šobrīd partijas ļoti reti izvēlas komunicēt ar cilvēkiem. Lielākoties tas notiek tikai caur televīzijas reklāmu starpniecību, kur ir kāda smuki nofrizēta, labi nostādīta, ir gudra galva, kas saka, mēs jums solām to un to, taču nepastāv nekāda atgriezeniskā saite. Kā tas, piemēram, ir dažādās internetu vietnēs, kā gudrasgalvas.lv, tajās pašās partiju mājaslapās, kurās varētu uzdot jautājumus un tā. Tas, ko mēs varam secināt, ka šī daļa, kas atrodas internetā, ir tā, kas ir domāta jauniešiem, jo jaunieši daudz aktīvāk izmanto internetu. Kamēr tā daļa, kas ir domāta televīzijā, ir domāta cilvēkiem, kam pārsvarā ir jau ģimenes savu televizoru un tādas lietas. Tas nozīmē, ja mēs palielinam šo vēlētāju daļu, kuriem svarīgs interneta komunikācija, tas nozīmē, ka mēs spēram placu soli pretī pilsoniski aktīvai sabiedrībai, kurā notiek dialogs starp deputātu kandidātiem, partijām un cilvēkiem. Un tas ir ļoti būtiski tajā, lai lēmumi, kas ir pieņemti Saeimā, tiešām atspoguļotu sabiedrības intereses, lai tie cilvēki, kas būtu Saeimā, spētu atbildēt uz jebkuru cilvēku jautājumiem. Un galu galā šie lēmumi, kas tiks pieņemti, būtu daudz kvalitatīvāki nekā tas ir šobrīd. Un to visu noslēdzot, es vēlreiz uzsveru, ka mūsu rezolūcija ir tāda, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma, jo tas būtiski uzlabos politikas kvalitāti. Paldies. Aicinu opozīcijas trešo runātāju uzdot jautājumus. Labdien, cienījumie klātesošie. Esmu opozīcijas trešais runātājs. Un man ir daži jautājumi. Pirmkārt, kāpēc tieši 16 gadi? Kāpēc ne 15 vai 15 gadu vecumā nav nevienā jaunieša, kurš interesētos par politiku un kurš būtu apzinīgs? Es domāju, ka noteikti tāda ir, taču 16 gadi ir aptuvena robeža, kad, kā jau minēji, tad cilvēks sāk interesēt šīs lietas globāli apsarkt iedzienu, kā valsts sabiedrība politika. Nu, labi. Bet tomēr vai jaunietis 16 gadu vecumā ir jau spējīgs uzņemties atbildību par savu rīcību? Nezinu, kādēļ autovadīta apliecība dod tikai no 18 gadiem un ar moci vispār tikai no 21 gadu braukt? Jautājums par šīm tiesībām, starp citu, sakos arī lietā. Taču tas, ka jaunietis nevarētu uzņemties atbildību, manuprāt, ir nepamatot, jo šajā vecumā viņš var izlemt, vai viņš studēs vidusskolā, viņš studēs arodskolā, vai viņš galu galā sāks strādāt. Un es domāju, ka viņš pilnā mērā var uzņemties atbildību. Vai tiešām šīs te atbildības ir salīdzināmas atbildība izvēlēties, kur strādāt, tur viņš tā kā tikai pa sevi, bet tomēr vai tā ir salīdzināma ar atbildību par visu valsti, tad attiecībā, ko ievēlēs, no tā ir atkarīga valsts nākotne? Vai tas ir salīdzināmas atbildības? Man šķiet, jūs krietni pārvērtējat kopējās sabiedrības atbildību, ka katrs no cilvēkiem ir, es nezinu, gatavojis vēlēšanām visu gadu un tamlīdzīgi iespējams cilvēkas, kā jau minēju, vienkārši paskatās televīzijas reklāmas. Manuprāt, ir daudz mazāk, lai lēmums pieņemt spējīgi nekā šie jaunieši.
Un tomēr, vai jaunietis ar jauniešiem ir vieglāk manipulēt nekā ar pieaugušiem nobriedušiem cilvēkiem? Es domāju, ja ar viņiem ir jākomunicē internetā, tad ir ļoti grūti manipulēt, jo viņi jebkurā laikā var uzdot tiešas jautājumus, nevis, kā jau minēja, televīzijas piemēra. Labi, jūs minējat, ka tiks pārstāvēta visa sabiedrība, vai tiešām tiks visa sabiedrība pārstāvēta, jo projām taču būs šie te 15-gadīgie un jaunāki, kuriem arī ir, kuru interesi taču tomēr arī ļoti svarīgas sabiedrībai, bet viņi nevarētu pa savām interesēm stāvēt un nobalsot. Jā, es saprotu, es neminēju, ka tiks pārstāvēta visa sabiedrība, bet ka tiks notiks šī virzība uz ideālo parlamenta funkciju, tas ir pārstāvēt visu sabiedrību. Un skaidrs, ka četrgadīgs bērns, viņam būs tiešām problēmas pieņemt lēmumu, kura partija ir labāka, taču, kā jau minēju, 16-gadīgs, tur jau šī būtiska atšķirība, ka viņiem gan māca politiku, gan viņiem jau ir šī izpratne par lietām. Tas ir solis pretī plašākai pārstāvniecībai, nevis uzreiz perfekta sistēma. Labi, un vēl viena lieta. Jūs minējāt, ka jūs gribat ar šo te likumu samazināt pensionāru balsu īpatsvaru vēlēšanās. Vai jūs uzskatāt, kā jūs domājat, vai tas nav tā kā mazliet negodīgi un pat netaisni, jo viņi tomēr ir daudz un līdz ar to ar pensionāriem taču tomēr būtu jārēķinās. Un tagad jūs gribat kaut kā viņu... Es pārtraukšu, nekur jau tā pensionāra daļa nepazudīs, vienkārši viņu interesēm, kas ir tikai pabalsti lielā mērā personīgās intereses. Stāsies pretī arī citas intereses, kas ir, piemēram, ieguldījumi izglītībā un tādas lietas. Tas nozīmē, ka parlamentā, kur notiek visas šīs debates un lēmumu pieņemšana, ir pārstāvēti abi viedokļi, nevis tikai viens, kā tas ir šobrīd. Jo īstenībā šobrīd jau tas notiek, īstenībā ir pārstāvēti arī citi viedokļi. Bet izglītībā ir ļoti maz loma šajās sarunās. Labi, man laiks ir beidzies. Paldies. Esmu noliedzušas puses pirmais runātājs un es aizstāviešu viedokli, kāpēc jauniešiem 16 gados un 17 arī nav jādod vēlēšanu tiesības. Un man galvenā argumenta būs par to, ka pirmām kārtām tas īsti neietekmēs to, kā pilsoņu aktivitāti vēlēšanās, nedz arī īpaši vēlēšana iznākumu. Un otrais būs tas, ka jaunietis vēl nav spējīgs pieņemt atbildīgu un apzinātu lēmumu politikā. Bet vispirms es gribētu adresēt manu kolēģi izteiktos apgalvojumus. Pirmais, tas ir jautājums par to, vai šiem cilvēkiem ir viedoklis. Tik tiešām šiem cilvēkiem ir viedoklis, visos vecumos cilvēkiem ir viedoklis, arī 10 gados, 8 gados, es nezinu, vai 2 gados, bet viedoklis vienmēr ir. Bet tas nenozīmē to, ka mums automātiski šis viedoklis ir jāuzklaus, sākot ar to, ka, kā jūs apskatīšu tālāk savā runā, ka viņa viedoklis varbūt nebūt pietiekami informēts, viegli manipulējams un visā citādi apšaubams. Īsmēr tas ir tas pats galvenais jautājums par to, vai viņš cilvēks saprot, ko viņš dara, un vai viņš gadījumā nav pārāk viegli ietekmējams, jo, kā mēs zinām no skolas sistēmas, un ar dzīvēt pie vecākiem bieži ir tā, ja tev pasaka, ka kaut kas ir patiesība, tad cilvēku uzreiz tam arī automātiski notic. Teiksim, ja atnāk pasaka, ka Zatlē reforma partija uzlabos izglītības kvalitāti, jā, tas ir baigi labi. Pasaka, jūs zinu to, ka Zatlē reforma partija domā likvidēt budžeta vietas? Nē, tas ir briesmīgi sliktā, nevajag. Nevienmēr cilvēku šajā vecumā ir spējīgi izsakot arī visām likumsapkarībām, kas nāk no šī tam, ko tas ir politiskais process. Un ja viņam, ja viņš pārāk naivs un bērni, arī visnāk pat 18 gados, ir diezgan naivi, tad tas īpaši nepalīdz, ka mēs viņam iedodam balsas un mēs viņam pateikt viņam, ko gribam, viņi var viegli mums noticēt. Otrais jautājums bija par to, ka pensionāra intereses un citu cilvēku intereses tiek pārstāvēts, bērnu intereses netiek pārstāvēts.
ja tiešām tā būtu, ka bērnu interesi nevienu neinteresē, tad droši vien mums nebūtu bērniem tādas lietas, kā bērnu tiesību aizsardzības biroja, kur medicīnas aprūp bērniem bez maksas, bezmaksas izglītību un tādas lietas. Bērniem īstenībā ir ārkārtīgi daudz dažādu priekšrocību, dzīvojot Latvijā, kuras citiem cilvēkiem vienkārši nav. Vai viņš šīs tiesības ir ieguvuši politiskā cīņās, stāvot pie barikādēm, pēc tam ejot vēlēšanās? Nē, par to cīnās viņa vecāki, viņa vecvecāki un liela daļa sabiedrības. Un, un tie gan ir lielā vairākumā mūsu sabiedrības. Un tāpēc mēs varam uzskatīt, ka īstenībā viņa intereses ir pārstāvētas. Ejot tālāk, par to, ka tas palielinās pilsonisko aktivitāti sabiedrībā un tam līdzīgi. Es gribētu atgādināt, ka 16-17 gadīgi cilvēki nav vienīgie cilvēki, kas sēž internetā un lasa politiķu komentārus. Mēs arī tādi esam. Mēs laikrakstus nelasam, mēs televīziju neskatāmies, mēs dzīvojam tikai internetā. Arī pieauguši cilvēki tā var darīt. Nav tā, ka politiķi sēž Twitterī un kaut ko tu raksta tikai tāpēc, ka redzies, viņiem ir atnācis PR cilvēks un pateicis, ka jūs tā nedarīsiet, jūs zaudēsiet 18-gadīgā elektorāta balses. Tur īstenībā apgrozās pieauguši cilvēki, kuri noteikti nav auguši internetu laikmetā. Un pat ja tā ir, pēc pāris gadiem nebūs ar starpību, vai tie ir 16, 18, 25 vai 40-gadīgi cilvēki, tas ir jautājums par to, kā mēs par izglītību Latvijā. Tāpēc uzskatu, ka visi šie trīs jautājumi ir nav tik būtiski, kā mums mēģinu šeit pasniegt. Bet tas, ko es gribētu apskatīt jautājums, teiksim, par to, ka par kādā veidā ietekmēs vēlēšanas vēlēšanu rezultātus. Sāksim ar Austrijas piemēru, ka 2007. Gadā Austrijā vecuma cenzus parlamenta vēlēšanas tika samazināts līdz 16 gadiem. Lai gan formāli šāds solis tika skaidrots ar to, ka jauniešiem jādod papildu tiesības lemt par savu nākotni, īstais iemesls bija daži politisko partiju vēlme samazināt vecākās paaudzes balss īpatsvaru vēlēšanu rezultātos. Austrijā pieņemto lēmumu balsstiesīgo vecumu palielināt no 16 gadiem nav panākuši lielāku cilvēku skaitu proporcionāli vēlēšanu rezultātos. Iepriekšējās Eiropa parlamenta vēlēšanas Austrijā 2004. Gadā nobalsoja 24% iedzīvotāji, bet 2009. Gadā tas jau bija 45%. Respektīvi, mēs redzam to, ka šis pieaugums ir salīdzinoši niecīgs un viņš īsti nav attiecināms uz šo te papildus balsu došanu. Turklāt jautājumu, ja cilvēki uzskata to, ka paši bērni var aizstāvēt savas tiesības un attiecīgi balsojot, tad arī šiem vecākiem cilvēkiem jau uzskatīja to, ka redzēs par viņiem vairs nav jārūpējies, viņiem pašiem savu pārstāvniecību, un ka tas vairs vienkārši nav svarīgi viņiem uzticēt, pašiem vairs darboties politikā viņa vietā, un viņa pašu politiskā aktivitāte, šī rezultātā krītās, kā rezultātā, Tas nozīmē to, ka jā, arī mūsu kolēģi mēģina pateikt to, ka pieaugs aktivitāte, ka visi būs lielāka pārstāvniecība no tautas, tad praktiski ir tā, ka cilvēkiem, kuri ir pienākums sajūt par savu bērnu balsošanu, praksē viņi šajā brīdī vairs samazina, samazinās viņu vēlme aizstāvēt savas tiesības. Jā, mums laiks ir iztecējis, es aicinātu mani kolēģi, uzdod mani jautājumus, paldies! Tātad, pirmais jautājums, kā jums liekas, kāpēc 90% cilvēku šobrīd neuzticas Saeimai? Tāpēc, ka Saeima veic lēmumus, kas viņiem nav izprotami. Bet kāpēc viņi neuzticas cilvēkiem, par kuriem viņi paši balsojuši? Tāpēc, ka viņi parasti, tāpēc, ka viņi sola vienu lietu, bet tā brīdī, kad neuzticas Saeima, dara kaut ko citu. Bet tas neatspūguļo to, ka šie pieredzējušie cilvēki domā tieši tikpat bezatbildīgi kā bērni, ka viņi nespēja izvērtēt atšķirības ar to, ko viņiem sola un kas reāli tiks pildīts? Tas nevienmēr tā ir. Teiksim, ja gadījumā tev ir jāizlēma to, vai tu balsos par teiksim, Zatle reformu partiju, kur mēs nevaram pateikt, ko viņi līdz šim ir darījuši, bet mums ir dot tikai solījumi, tas nozīmē to, ka mēs viņiem nav īsti cita atskaites punkta. Tāpat arī jebkura cita partija var veikt kaut kādu darbību, kas
vēlētam nav izprotams, tāpēc viņš ar sim neusticās. Kaut arī, varbūt iepriekšējā darbība bijis tieši tā part, un solim ir bijuši tieši tā paši. Mums ir viena jauna partija, Zaļā reforma partija, bet visas pārējās ir nu, tās, kas ir bijušas pārstāvētas jau iepriekš. Vēlreiz par viņām balso, un pēc tam neusticās šīm pašām partijām, kas ir parlamentā. Es domāju, labs piemērs bija par Saeimas atlaišanu. Es, teiksim, ievēlēju Saeimu, es viņu arī atlaidu, un es balsoju par tieši to pašu partiju, par ko es biju balsojis pirmīt. Uzticība partijai, par ko es balsojis, nenozīmē uzticību parlamentam, kas ir tikai, kura tikai daļa, no tās par, kur tava partija ir tikai daļa. Vai vecāki balso vienmēr tāpat kā viņa bērni? Es domāju, nē, bet jautājums ir par to, vai bērni balsos par to, par ko balso vecāki, un drīzāk jā. Kādas ir 40-gadīgu, nu, apmēram 40-30-gadīgu cilvēku intereses tas no politikas, ko viņi vēlētos politikā? Es pieeju, ka viņi, lai kāds viņi būtu personīgās interesi, tu gribētu redzēt politiku, vai tāp 40 gadu vecs cilvēks droši vien būs ieinteresēts to, lai ģimenes dzīve, viņa bērnu, mazbērnu dzīve būtu laba, un tā skaitā es uzskatu, ka viņi interesē arī bērnu lietas. Vēl kādas lietas? Darba lietas, par to, kā, tiksim, kur viņi dabūs naudu, lai apgādāt savus bērnus un pašu sevi. Vai vecākiem interesē bērnu kultūras iespējas? Jā, kur viņi citādi liks viņus vakaros. Tad kāpēc ir tik maz šāda kultūras iespēja, piemēram, Rīgā jauniešiem? Tāpēc, ka jautājums vienmēr par to, kur tu izliks naudu, vai ne? Jo naudu izlikt dažādos veidos, vai to var paturēt ģimeni savā makā, ko mēs redzam liberālākā sistēmā vai arī socialistiskākā, kur valsts uzņemās šos atbildību. Vai esat dzirdējuši kādas vēlēšana diskusijas par šo tēmu, ka jauniešiem trūks kultūras iespēja, izklaides iespēja? Tu varētu pajautāt Raibim, kurš mums pārstāv jauniešu interesi. Es jautāju jums, vai es esmu dzirdējuši vēlēšanu laikā, ka partijas solītu jauniešiem kādas plašākas kultūras iespējas? Nē, tāpēc, ka acīm redzam, ka tieši kultūras lietas neinteresē, bet jautājums, vai tas ir labprātīgi jauniešiem. Vai jūs esat dzirdējis kādas diskusijas par vidusskolas izglītību vēlēšanu laikā? Jā, Zaļā reforma partijas kā ir piedāvāja to, ka vidusskolas izglītībā ir jābūt profesionāli orientētai. Vairāk nekā akadēmiski. Un kā uz to atbildēja citas partijas? Citām partijām, acīmredzot, nav īpaši spēcīga izglītības jautājumos nostāja, ko es varētu teikt tāpat par vairāk citām lietām. Mūsu partijas nav sevišķi kompetences, bet tas nepaukstās viņa kompetences, mēs ievēlēsim bērnu, nu, ļausim bērniem vēlēt. Labi, paldies. Lūdzu. Tātad, nākšu šeit mazliet atspēkot opozīcijas pirmā runātāja teikto. Pirmkārt jau par to, ka šīs te bērnu vecākas, atvainojos jauniešu intereses, jau šobrīd efektīvi aizstāja vecāki. Jautājuma daļā uzdev vairākas jautājumus par tieši šo tēmu, kādas tieši ir vecāku intereses. Tas ir gan darba problēmas, vai viņiem būs darbs, vai būs mazāks bezdarbs, nodokļu problēmas, vai būs mazāk nodokļu un tādas lietas, vai samazināties PVN. Un kaut kādas viņu bērnu kaut vai citu jauniešu problēmas ir sastāda ļoti mazu daļu, kas, kā jau mēs redzējām tālāk, tad šajā vēlēšana retorikā, šajos solījumos, kas vispār tiek apspriests, sastāda ļoti mazu daļu. Piemēram, šis ļoti būtiskais jautājums par kultūras iespējā jauniešiem, izklaides iespējām, kas, es domāju, Rīgā ir nu, ļoti šauras, cik vien es to novērojis. Un tas rada ļoti daudz problēmu tieši nākotnē. Tāpat šis te jautājums par vidusskolas izglītību. Kāpēc mēs tik daudz runājām par augstskolas izglītību šajā vēlēšana laikā, ka nepieciešams reformas, dažādas izmaiņas un ka mums ir pēdējais brīdis, kad tas ir jāuzlabo, bet gandrīz nemaz nerunājām par vidusskolas izglītību, kur ir bijis, kā jau runātājs teica, viens punkts Zaļā reforma partijas programmā, ka kaut kas esot jādara ar izglītību, bet tam nesekoja nekādas diskusijas, nekādas apspriešanas, nekas tamlīdzīgs. Atbilde ir vienkārši, tāpēc, ka vidusskolēni, izņemot tos, kam ir 18 gadi, nav vēlētāji. Līdz ar to viņu intereses, par to nav vērts vispār runāt. Tas nozīmē, ka visas šīs te problēmas, kas ir jauniešiem no 16 gadu vecuma, par tām nav vērts vispār apspriest, par tām nav vērts vispār vēlēšanu laikā pievērst tam uzmanību. Un pievērsīšos atkal savai lietai. Tātad atgādinu, ka pirmais arguments
šai te rezolūcijai bija, ka Saeima efektīvāk varēs pārstāvēt sabiedrību. Un šeit vēlās vēlreiz uzsvērt, ka šobrīd nenotiek kvalitatīva diskusija par vairākām tēmām, kas ir aktuāls jauniešiem. Piemēram, vai ir vajadzīga autovadītā apliecības iegūšana jau no 16 gadu vecuma, piemēram, kāds ir daudzās citās Eiropas valstīs, vai ir nepieciešams tirgot vieglu alkoholu no 16 gadu vecuma, nav notikusi šāda diskusija, vai tam ir kāds būs ietekmes veselība vai kaut kas tamlīdzīgs. Tāpat netiek risināt citi jautājumi, kas attiec tieši uz šo jauniešu grupu, piemēram, par bezmaksas mācību materiāliem vidusskolā. Tiek vairākas reizes uzsvērts, ka tā ir problēma, taču reāli nekas netiek darīts, jo tas nenes šīm partijām balsis. Un tāpat vēl viens piemērs, ka šobrīd ģimenes pabalsts, kas tiek izmaksāts visiem bērniem, kas tātad mācās, ir 8 lati. Tajā pašā laikā vienreizējais pabalsts par bērnu piedzimšanu, ko tieši saņem bērnu vecāki, ir 296 lati. Un vēlreiz šis piemērs, ka vairāk kārt tiek uzsvērts. Tā ir problēma. Mums ir tik maz šis te pabalsts, tikai 8 lati mēnesī. Tas ir, vai nu tad viņu atcelt vispār vai palielināt. Bet jau kārtējo reizi šī problēma netiek risināta tikai tā viena iemesla dēļ, ka tas neatspoguļojas balsīs vēlēšanu laikā. Un tāpēc es nonāku pie secinājuma. Ja par kaut kādām tēmām vispār netiek diskusētas parlamentā, tad mēs neizmantojam jauniegūtās zināšanas, ko mums sniedz zinātne, bet balstāmies uz veciem stereotipiem, kas ir izveidojušies kaut kad tālu, piemēram, par to pašu vieglu alkoholu, piemēram, no 16 gadu vecuma, kas tā tirgošana, piemēram, ir atļauta Vācijā, kuri balstās zinātniskiem pētījumiem, ka vieglāk ir, teiksim, pareizāk ir tirgot vieglu alkoholu no 16 gadu vecuma, nevis jau iesaistīt jauniešus, ka viņi dodas pirkt nelegālu alkoholu, lai prasītu to ar tiem vecākiem lietot stiprākas dzēriens. Otrais arguments. Ieviešot šo soli, palielināsies jauniešu interešu loma politikā. Šeit vēlos uzsvērt, ka jauniešu interešu aizstāvība ir Latvijas nākotnes pamats. Citējot, biedrība pirmā reize pirms vēlēšanām rīkoja diskusiju ar deputātu kandidātiem. Galvenie diskusiju temati – valsts ekonomiskā izaugsme, izglītības kvalitāte, karjeras perspektīvas Latvijā, veselība, iespējas saturīgi pavadīt brīvo laiku, aktīvi atpūšoties, gan arī darbojoties nevalstiskās organizācijās. Visi nosauktie jautājumi ir ļoti būtiski tam, lai Latvijas valstī būtu nākotne. Nevis mēs pildītu kādas starptautiskus līguma funkcijas vai kādas citas pienākumus, bet tieši domājot par to, lai šai valstī, kas šeit ir, lai viņai būtu nākotne, lai tā sabiedrība, kas šeit dzīvotu, būtu labāka par to, kas ir šobrīd. Un tam ir ļoti būtiski šie jautājumi kā izglītība, kultūra, veselība un aktīvas atpūtas iespējas. Citējot, uz citu Eiropas valstu fona mūsu jaunatnes dzīve izskatās pagalam bēdīga. Analizējot dažādu pētījumu datus, mēs redzam, ka Latvijas jaunās paaudzes dzīves kvalitāte ir nepieņemama zema. Dažās jomās situācija ir kritiska. Taču viss skumjākais ir fakts, ka aptuveni puse mūsu bērnu savu nākotni nevēlas saistīt ar Latviju. Tas tikai liecina par to, ka ja mēs nerisināsim šīs jauniešu problēmas, viņi pārvāksies dzīvot uz citām valstīm. Un tas tikai vēlreiz pierāda, ka ja šīs problēmas netiks risinātas, ja šie jautājumi netiks apspriesti un šīs vēlēšana tiesības netiks piešķirtas no 16 gadu vecuma, tad diez vai Latvijas valstī tāda, kā mēs to pazīstam, ir nākotne. Jo ja puse no jauniešiem izbrauks, tad nekas labs šeit noteikti nav gaidāms. Citāts ņemts no IRLV 2010. gada 28. augusta raksta, kāpēc nav viegli būt jaunam Latvijā. Mūsu trešais arguments, manuprāt, visbūtiskākais ir tas, ka tiks veicināta pilsoniska aktīva sabiedrība nākotnē. Jo ātrāk jaunieši tiek iesaistīti politisko lēmumu pieņemšanā, jo labāk būs viņu izpratne par politiku kopumā, jo vairāk viņi sapratīs, ka viņi var tieši ietekmēt to, kāda valsts izskatās, tieši ietekmēt vidus apkārt un darīt visu, lai šie pieņemtie lēmumi būtu labāki.
Citējot, laikā, kad vairumā Eiropas valsts sabiedrība aizvien novaco, jaunieši netiek pietiekami iesaistīti politiskajos procesos, brīdina Eiropas padomi. Vēlēšana tiesību piešķiršana jau no 16 gadiem varētu palīdzēt uzlabot arī vēlētāju aktivitāti, kas visā Eiropā kļūst arvien lielāka problēma. Kā liecina pētījumi, jo ilgāk jauniešiem ir jāgaida, lai varētu iesaistīties politiskajā dzīvē, jo mazāk aktīvi viņi tā ir, kļūstot pieauguši, teikts Eiropas padomas pieņemtajā rezolūcijā. Citās ņems no 24. jūnija 2001. Gada Letas ziņas. Un to pierāda arī šis te opozīcijas pieminētais vēlēšana piemērs Austrijā, ka vēlētāja aktivitāte 16-17 gadu vecumā ir daudz augstāka nekā 18 līdz 25 gadu vecumā. Tas tikai liecina par to, ka ja mēs to ieviesīsim, tad nebūs tāda situācija kā šobrīd, kad cilvēki iet vēlēt tikai kāda pienākuma pēc, tikai tāpēc, ka savādāk saskaņas centrs tiks pie varas, vai tieši pretēji, ka savādāk saskaņas centrs netiks pie varas. Taču mūsuprāt, tas radīja situāciju, ka cilvēki iet vēlēt tāpēc, ka viņiem tiešām interesē politika, viņi saprot šos procesus un būtībā parlamentāra demokrātija nevar pastāvēt bez šādas aktīvas pilsoniskas sabiedrības. Mums ir vajadzīgi vēlētāji, kas seko līdzi politikai un neļauj valdībai darīt tādas muļķības, kā tā ir darījusi līdz šim. Tāpēc, joprojām paliek pie rezolūcijas, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma. Paldies! Jautājumi? Tātad, pirmā kārta, kas jūs prāt interesēs 16-gadīgi jaunieti, kas attiecās uz politiku? Es domāju, viņu interesē tas, lai viņam ir visas iespējas kvalitatīvi atpūsties, kvalitatīvi mācīties, un lai izglītība, ko viņš saņem, būtu augstākajā līmenī, lai viņu apmācītu interesanti, saistoši pasniedzēji, nevis tādi, kuri iet uz šo darbu tikai tāpēc, ka nu, kaut kas jau jādara. Vai es gadījumā neliekās, ka šo jaunietu vairāk interesē tāds skolotāji, kas ļauktu izbraukt cauri priekšmetiem, lai ļautu spēlēt litrabolu un daļrāpošanu un tam līdzīgas lietas? Es domāju, ka diez vai, jo visas šīs jūs nosauktās lietas viņi ļoti labi varētu darīt brīvajā laikā. Taču tajā laikā, kad viņi ir skolā, ja viņiem ir motivācija iet uz skolu, es domāju, ka viņi labprātāk gribētu kaut ko iemācīties. Nākamais jautājums. Vai jūs gribat atņemt bērniem bērnību, liekot viņiem domā par politiku? Es domāju, ka jaunieši no 16 gadu vecuma vienalga jau domā par politiku, tikai šobrīd tās viņu domas koncentrējas uz to, ka politika ir kaut kas, kas nav priekš viņiem, kur viņiem nav nekādas vietas. Tāpēc viņi vairāk koncentrējas uz politiķu nu, lamāšanu interneta komentāros vai tādām lietām. Paldies! Labdien atkal! Tātad, es gribētu adresēt savu parlamentu kolēģi teikto. Tātad, pirmām kārtām jautājums par to, vai jauniešu interesi aizstāv vecāku tamlīdzīgi. Es gribētu adresēt viņu jautājumus. Pirmām kārtām par to, vai ir bijusi kvalitatīva diskusija par vidusskolnieku interesēm. Es gribētu uzdot, ka es minēju par to, ka nebija diskusija par to ZRP partijas piedāvājumu vidusskolām. Viņiem bija daudz interesantāk piedāvājumu, teiksim, augstskolām par budžetu vietu likvidēšanu tamlīdzīgi. Arī nekādas diskusijas, es nedzirdēju nevienu no studentu padomas cilvēku, kurš būtu izteicies pozitīvi vai negatīvi šajā jautājumā. Un viņiem ir balstiesība, un viņi ir daudz Latvijā, vai proporcionāli daudz vairāk nekā citās valstīs. Tas, ka Latvijā nav diskusijas, nenozīmē to, ka šie jautājumi nav interesanti. Vienkārši daudz interesantāki jautājumi uz dotajā brīdī ir, vai nāk latvieši, vai nāk krievi, vai kaut kas tamlīdzīgs. Kas šis nav īsta pietiekams pamatojums. Otrs jautājums bija tātad
par to, kad kāds īsti ir šīs jauniešu intereses. Tiemžēl man par jauniešiem kopumā nav diezko labs priekšstats radies. Es ticu tam, ka ir cilvēki, kuriem ir diezgan skaidra ideja par to, ko viņi grib darīt savā dzīvē, nākotnē, tamlīdzīgi, bet vairums jauniešu interesē to, kā labi pavadīt laiku. Un labi pavadīt laiku, viņi parasti nenozīmē, ka gribētu darīt kaut ko ļoti labu sev. Cik nav bijuši vecāki, kuri kaut kad bērnībā ir darījuši visās ļoti aizdomīgas lietas, dzēruši un ko vēl ne, pēc tam saviem bērniem to steikti noliec, ka pēc tāpēc, ka viņi zina labāk. Tāpēc, ka viņi zina to, ka bērniem ir kaut kāda, viņiem darboja kaut kādu ļoti iespaidā, redz, es viņu samīlējušies līdz ausīm, tāpēc viņi darīs viens moķības, viņi grib tusēties ar draugiem, tāpēc viņi piedzersies līdz aklumam un tam līdzīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir tas, kā viņi domā, diemžēl. Tas praksa to skaidrīgājuši parāda, kas nozīmē to, ka tas, ka viņiem ir kaut kāds intereses, nenozīmē to, ka mēs šīs intereses gribētu aizstāvēt. Kāds varētu būt jauniešu intereses? Viņiem ir kabats nav labi, bet pret stēklā dārgs. Lai es balsošu par partiju, kur samazinās PVN līdz nulē un atsās akcijas nodokli, lai mums litra balva pasākums būtu lētāks. Tas ir viņa interese. Pilnīgi leģitīmas intereses, kas varētu būt daudziem jauniešiem. Bet vai tas nozīmē, ka tas ir izdevīgi valsts politikai, vai tāpēc politiķiem to vajadzētu rēķināties? Es domāju, ka tas īstā neatiecās uz šo lietu. Kāpēc? Tāpēc, ka jaunieši sabiedriskajā procesā parasti neatrodas visās vajadzīgās pusēs. Teiksim, pieaudzis cilvēks, viņš strādā, viņš pelna naudu, viņš maksā nodokļus, viņš ienākuma nodokļu sociālajā budžetā un tamlīdzīgas lietas. Viņš apzinās visu to, arī to valstu, kurā viņš dzīvo, viņš apzinās arī to, ko nozīmē maksāt nodokļus, kur nodokļu naudu aiziet, kādiem pakalpojumiem, kurš par to saņem pretī. Jauniešiem, diemžēl, ir tā, ka viņi pilnīgi aizņemti ar savu privāto dzīvi, ar sociālo dzīvi, ar skolas dzīvi, mācības vakaros un izklaides iespējām, ka viņiem nav šī izpratne par to, kāds ir kopsakarības valstī un kādā veidā politika ietekmēs visu procesu kopumā, lai nebūtu tā, ka viņi atceļ nodokļus vienā brīdī, pēc tam nonāk slimnīcā un nesaprot, kāpēc viņiem jāmaksā melnie tūkstoši par to, kāds pakalpojumi tur saņem, tāpēc, ka viņi ir ievēlējuši cilvēks, kur uzskata to, ka nodokļiem nav vietas valstī. Es saprotu to, ka ne visiem jauniešiem tāds vienkāršots skatījums, bet es praktiski saprotu to, ka jauniešiem ir citas intereses dzīvē. Diemžēl tas ir 18 gados, bet kaut kādā brīdī mums jādod cilvēkiem noteikti dzīvi par sevi, bet tas noteikti nav brīdis, ka viņi atrodas skolā. Starp citu piezīmi par to, ka tikai 8 lati mēnesi. Tas 18 gados savācās uz 1728 latiem apmēram. Pēc, tas tā arī ir diezgan iespaidīga summa par to, kāds valsts atbalsts skolniekiem ikdienā. Ejot tālāk. Cik laika? 4 minūtes. Labi, man jāskiem uz priekšu. Tātad jautājums ir arī par to, vai jaunietis vēl ir vispār spējīgs saprast politiku tā, kā vajadzētu saprast. Tātad izvēlst fakts, ka daudz jauniešu smēķē dzer un sāk savu seksuālo dzīvi agrāk, kā pirms atļautā, nenozīmē, ka viņi ir vairāk nobrieduši. Viņi 16 gadu vecumā joprojām ir bērni. Nākamo 2 gadu laikā notiek nozīmīga garīga un fizioloģiska attīstība. Iespējams, ka balstīsības būtu jāpaugst no līdz 21 gadam nodrošināt pilnīgu briedumu vairāk tātad. Jauniešu periodā cilvēks meklēs savu patību un ideju. Šajā laikā jaunietis vairāk cenšas noskaidrot uz atbildēm uz tādiem jautājumiem, kas es esmu, kāda ir dzīves jēga. Šo jautājumu jūs varat apskatīt vairāk Kona grāmatā Es atklāšana. Lai gan domāšanas procesos jaunietis spēja uztvert arvien sarežģītākas lietas, tomēr jauniešu problēma ar izcināšanu galvenokārt pievērš pie tām darbībām, kuras paši vērtē kā svarīgas atbilžu meklēšanas sevi interesējušiem jautājumiem, piemēram, kas es esmu, ko es gribu, kas tika apskatīts Education Psychology žurnālā. Tieksīt jau var ievilkt no brīža, kad bērns ir spējīgs noturēt rokā pildspalvu, vai bērns ir spējīgs apzināties no ķeksīšu izrietošajās sekas? Nē. Bērns līdz 18 gadiem, kamēr nav sasniedzis pilnbriedu par viņšajā vecumā rūpējies un gādā vecāk, kamēr cilvēks pats sevi neapgādā, viņam daudz, kas var likties stipri vienkāršāks, nekā tas patiesībā ir. Balss vēlēšanās vairāk kā tikai ķeksīts vēlēšana lapiņā. Ja gadījumā jūs domās
argumentēt to, ka redzēs pēc 15 gadu vecumā cilvēks jau var doties strādāt pats uz darbu un nebūt atkarīgs no vecāka un tam līdzīgi. Tas ļoti jauki, bet Latvijā fakts ir tāds, ka vairums cilvēku tomēr iet uz vidusskolu vai profesionālam skolam vai tam līdzīgi un vēl aizvien dzīvo kopā ar vecākiem līdz 18 gadiem un ilgāk. Tāpēc šajā ziņā 16 gadu vecums ir pāragrs. Mēs uzskatām, ka viņš šajā vecumā skolnieks nav spējīgs veikt pilntiesīgu politisko dzīvi apzinātā veidā. Jā, lūdzu jautājumu. Tad jautājums pirmkārt par to, vai jūs varētu raksturot cilvēku, kas saprot politiku? Kādā ziņā? Nu, jūs vairāk piesaucāt to, ka jaunieši nesaprot politiku un galīgi to nespēju, vai jūs varētu raksturot šo cilvēku, kas saprot politiku? Jā, šis būtu cilvēks, kurš ir vismaz vairākus gadus redzējis to, kā reāli notiek politika, kā notiek saimnes darbs, kā valdības darbs, premjera, skaidrojumi par savu rīcību un reāli sakošanu politiskajiem notikumiem. Un kā jūs vērtāt, cik procenti Latvijā ir šādi cilvēki? Es domāju, diezgan maz. Es minētu uz 20. Es teiktu, ka tas ir ļoti optimistiski. Vai jūs varētu nosaukt vēl kādas atšķirības starp 16-gadīgiem jauniešiem un 18-gadīgiem jauniešiem? 16-gadīgiem jauniešiem ir skaidrs, ka ir jāuztraucās par skolas dzīvi diezgan lielā mērā. Tas ir vairāk kā pilns slodzes darbs un šajā brīdī ne tikai laika trūkums, bet arī, kā es minēju savā runā, arī smadziņu attīstības jautājumu problēma. Pirkīt, ka jauniešiem 16 gadu vecumā ir daudz vairāk laika, ko veltīt, lai sakot līdz politiskiem procesiem? Es domāju, nē, šis vairāk laiks, ka jums būtu jāsako līdz savam sociālajiem aktivitātiem, lai saprastu to, kurš ir draugs, kurš nē, un draudzēties ar meitenēm un pušiem atkarībā no dzimuma un tamlīdzīgi. Un tas noteikti nav laiks, ka viņi gribēs sēdēt, skatīties panorāmu vai citas ziņu raidījumus un saprast to, kurš ir melo un kurš nē. Un tad pēc 18 gadu vecuma viss šīs intereses atkrīt, mums vairs neinteresē. Kā jau es minēju savā runā pirmīt, es uzskatīju, ka drīzāk vajadzētu dot balstiesības no 21 gadu vecuma, tāpēc, ka tas tiešām ir laiks, cilvēks būtu pilnbriedz vienkārši mums dotajā brīdī. Ir tāda tradīcija no 18 gadiem, bet mēs ticam, ka vajadzētu no 21. Ja alkohola lietošana brīvajā laikā ir tik būtisks arguments jūsu pusē, varbūt mums vajadzētu atņemt vēlēšanu tiesības visiem, kuri lieto alkoholu? To būtu, un kādā veidā mēs to noteiksim? Jā, ļoti sarežģīts jautājums. Varbūt mums to nevajadzētu tomēr darīt. Jautājumi, diemžēl šajā brīdī reāla politika darbojas sakojoši. Mēs varam pārbaudīt tie tās lietas, ko mēs varam pārbaudīt. Un viena, ko mēs varam pārbaudīt, uzreiz pārbaudot pasas, ir viņa vecums. Pasēs nav rakstīts, vai viņš lieto alkoholu vai nē. Pasē nav rakstīts, kāda viņa smadziņa attīstības stadija vai nē. Ja mēs to varētu nodrošināt, tas būtu lieliski, bet diemžēl nē. Tāpēc mēs darām kaut ko tādu, kas būtu godīgi pret visiem pilsoņiem. Vēl viens jautājums, varbūt mums vajadzētu atņemt vēlēšanu tiesības visām sievietēm? Nē, kāpēc? Tāpēc, ka agrāk tieši tāpat kā jūs pamatojat šobrīd, to pamatoja arī cilvēki, ka sievietes nav spējīgas pieņemt lēmumus, ka viņām nav racionālā saprāta un tamlīdzīgi. Labi, tad pamatojums tajā laikā bija vienkārši, es zinu sievietes, es domāju, ka viņiem nav racionāla saprāta. Laiks, kas mainījies, tajā brīdī parādījās zināte, kurai ir spēja saprast to, kā notiek smadziņu procesi daudzums lielā mērā. Es savā lietā minēju faktus, kur profesors teica, ka šīs te grāmatas autors minēja, ka jauniešiem šādas iespējas ir. Iespējas viņiem noteikti ir, bet vai viņa spriedumi būs gan kvalitatīvi, mēs uzskatām, ka nē. Paldies. Paldies. Tad šoreiz jau kā trešais runātājs esmu nācis noslēgt šo debatu no apstiprinošās komandas puses. Un mūsu rezolūcija joprojām skan, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma.
Kopumā runājot par debati, tad skaidrs, ka šo sadursmes punktu pamats vairāk bija tieši tieši šis jautājums par to, kādi tad ir jaunieši, vai viņi ir absolūti bez atbildības, mūžīgi dzeroši un absolūti neinteresējoši par izglītību un politikā, to apgalvoja oponentu komanda, vai arī tomēr, ka viņiem ir savas intereses, kas ir pietiekami būtisks nākotnei, kā to centos apgalvot es. Un tāpēc pirmais sadursmes punkts šeit būs tāds, ka vai ievēlētais parlaments šajā gadījumā būtu kvalitatīvāks vai mazāk kvalitatīvs, kur sadūrās oponentu arguments, ka jaunieši nespēja pieņemt kvalitatīvus lēmumus ar manu argumentu, ka Saeima varēs efektīvāk pārstāvēt sabiedrību šī lēmuma pieņemšanas gadījumā. Oponenti to vairāk kārt pamatoja ar to, ka jauniešiem ir ļoti izlaidīgs dzīvesveids, kas savādā kārtā pēc 18 gadiem pēkšņi uzlabojas, tad viņi pārstāja lietot alkoholu, ka mēs īsti neredzēja arī sakaru ar politisko lēmumu pieņemšanas struktūru, ka viņiem parādās vairāk brīva laika, sakot lieta, sakot politikas procesiem, kā mēs arī tomēr neredz lielu pamatojumu. Un trešā lieta tā, ka viņiem būtībā nav nekādu būtisku interešu, kas būtu jāaizstāv parlamentā. Un šeit vēlētos minēt precīzi to, ko jau minēju iepriekš, ka šīs intereses, kas ir jauniešiem, ir ļoti būtisks Latvijas nākotnē atšķirībā no, piemēram, šīm te pašām pensionāru interesēm, kas sastāv ļoti liela daļa no vēlētāju balsīm. Atgādāšu vēlreiz, ka tā ir izglītība, izglītības nākotne un arī kultūras iespējas, kas jauniešus ļoti interesē, bet par ko ļoti maz tiek runāts. Vēlreiz uzsvēršu faktu, ka šobrīd visi studējošie, ja viņi izdomātu domāt par kādu partiju, balsot par kādu partiju, tad viņi ļoti knapi un es ticamāk nesavāktu šo vajadzīgo 5% robežu, kas vajadzīgs, lai partija iekļūtu Saeimā. Rezultāts ir tāds, ka šādas partijas, ja vien mēs nemainīsim vēlēšanu sistēmu, nav un tuvākajā laikā arī nebūs. Tāpēc es uzskatu, ka šādai partijai ir jābūt un šīm lietām ir jābūt aizstāvētām. Tāpēc es domāju, ka parlamenta un līdz ar to lēmuma pieņemšanas kvalitāte šī likuma pieņemšanas gadījumā tikai uzlabotos. Tālāk jautājums par pilsonisko sabiedrību, kur oponenta komanda minēja to, ka jaunieši ir ļoti viegli manipulējami un līdz ar to viņi nespējas kritiski pieņemt šos lēmumus. Šeit vēlētos minēt savus argumentus, ka jaunieši nav manipulējami tā viena iemesla dēļ, ka politiķu komunikācija ar viņiem biežāk notiek internetā, nevis televīzijā. Un runājot par to, ka jaunieši nespētu balsot atbildīgi, šeit ir jautājums par to, kurš tad prot balsot pilnīgi atbildīgi, kurš tad ir tas Latvijas ideālais vēlētājs, kuram ir vairāk par 18 gadiem un kurš visu laiku seko līdz visiem procesiem, iedziļinās, kā oponenti minēja Saeimas darbā, valdības darbā, seko līdz visiem pieņemtajiem likuma projektiem. Manuprāt, šādu cilvēku gandrīz vai nav. Un līdz ar to nav arī šāda ideālā vēlētāja, kam būtu pilnīgi plašs priekšstats. Līdz ar to nav arī būtisks atšķirības starp jaunieti 16 gadu vecumā, kam tomēr uzsvēršu īšas priekšstats par to, kā sabiedrība vispār funkcionē, kā funkcionē valsts un kāpēc mums tā ir vajadzīga. Un 18 gadi, kas šobrīd ir šis liekas. Līdz ar to nav nekāda pamata šos liekas atstāt tik augstu, kāds ir šobrīd. Un vēlreiz minot visus iepriekš nosauktos argumentus, mēs redzam, ka politikas kvalitāte Latvijā līdz ar to tikai uzlabotos. Tāpēc vēl joprojām paliek pie rezolūcijas, ka Latvijā tiesības vēlēt ir jāpiešķir no 16 gadu vecuma. Un paldies jums. Aicināšu opozīcijas noslēdzošo runātāju. Jautājumu nav.
Sveiki, Ako. Es esmu joprojām noliedzošās puses trešais runātājs, un es apkopošu šīs debatas sadursmes punktus tā kā no pretu puses. Nu jā, tātad pirmkārt, noliedzošā puses atzīst, jā, ka tāds viens no svarīgākajiem sadursmes punktiem bija šis te, vai Saeimā tiks efektīvāk pārstāvēts jauniešu intereses. Šobrīd, kā jau mēs visu laiku mēģinājām ar kolēģi norādīt, tad bērnus līdz 18 gadiem, viņus pārstāv vecāki. Jebkurā dzīves situācijā par viņiem atbildīgi ir vecāki. Vecāki par viņiem rūpējas. Gal galā, kas ir vispār vecāku misija? Tie labākie vecāki, neskatīsimies uz kaut kādiem sliktiem izņēmumiem, bet vecāki varbūt citreiz, kas strādā divās vai trijās darbietās, lai nopelnītu vairāk naudas, lai varētu parūpēties par bērniem. Tad vecākiem lielākā dzīves jēga, vismaz lielākai daļai ir tie bērni. Tad, ja piemēram, sadurtos kaut kādas intereses, tur, es nezinu, kaut kādas tur ceļošanas, tur nodokļi vai kaut kas tamlīdzīgs, vai viņu bērnu izglītība, vai kaut kas tāds, skaidrs, ka vecāki izšķirtos par labu savu bērnu interesēm. Tātad mēs varam uzskatīt, ka šobrīd bērnu intereses ir pārstāvētas, pie tam vēl labāk pārstāvētas, nekā tās varētu būt pārstāvētas tad, ja mēs ļautu pašiem bērniem 16-17 gadus veciem izvēlēties, jo, kā zināms, cilvēkam ir grūti tā no malas paskatīties uz sevi, tā kritiski paskatīties savukārt vecākiem, jau ir dzīves pieredze, un viņi varbūt zina, kādas ir sekas, ja alkoholam nav akcijas nodokļi, alkoholu var lēti nopirkt, un tad tas tā kā viens piemērs tāds būtu. Līdz ar to, es domāju, ka noliedzošā pusē pilnīgi pierādījusi, ka jauniešu intereses ir pārstāvētas Saeimā, un līdz ar to nav īpašas vajadzības tādēļ piešķirt balsstiesības cilvēkiem, kuri vēl nav īsti līdz galam nobrieduši. Tur vēl varētu arī piebilst, ka patiesībā jau vienmēr būs tas tā pirmā reize, kad šim te jaunajam cilvēkam būs jāsāk interesēties par politiku. Vienalga, vai tas ir 16 gados vai 18 gados, un šajā pašā sākumā viņš būs vēl diezgan zaļš, bez pieredzes un varbūt ne tik kritisks. Vēl nebūs apružājies un pirmo reizi vīlies varbūt par savu izdarīto izvēli. Un otrkārt, sadursmes punkts bija par to, nu jā, vai 16 gadi ir tas īstais vecums. Nu jā, kā mēs jau norādījām, tad daudzas tiesības tiek dotas tikai no 18 gadu vecuma vai pat vēl vēlāk. Un arī dažādi pētījumi pierāda, ka jaunieši šajā vecumā tomēr neinteresējas par politiku, viņiem vairāk ir citas lietas prātā. Un šeit nederēs kolēģi minētājs Austrijas variants, jo Latvijā, nezinu, kas tie pa datiem Austrijā un kāpēc tomēr austrieši ir citādāki, bet Latvijā statistikas dati liecina par to, ka Saeimas vēlēšanās, pašvaldību vēlēšanās un Eiropas parlamenta vēlēšanās jaunieši, tad jaunieši, tas ir vecumā līdz 25 gadiem, tad 18 līdz 25 ir tā vēlētāja daļa, kas ir viss maz aktīvākā daļa. Līdz ar to, ja mēs pieliksim vēl jaunākus cilvēkus klāt, nekādā gadījumā nepalielināsies vēlētāju aktivitāti ar to. Un man liekas, ka tas ir tīri normāli, un ka visdrīzāk arī Austrijā vajadzētu būt šādiem datiem, bet nu neskādēļ viņiem
viņi ir publicējuši kaut ko citu. Varbūt tur ir kāds fenomens. Bet Latvijas statistikas pārvaldes mājaslapā var atrast to, ka jā, jaunieši ir tie, kas vismazāk piedalās vēlēšanās. Paldies. Tā, paldies. Tad visiem skatītājiem mēs varam droši vien izslēgt kameru. Arī lēnām. Tad par to, kas notiks, tad pirmdien četros tad būtu paredzētā pirmā nodarbība, kas, domāju, arī notiks, vai jūs visi, kas esat šeit, tiksiet uz viņu.